тачки. Arzoba rajons. Dodamies pa Sijānas ielai uz augšu. Un tur augšā ir baltā piramīda. Aizpāreiz. Baltā piramīda ir mazliet augstāka par Mont Blanc. 4855 metri. Divi A kategorijas maršruts. Pēc krievu grūtības skals. Tas ir augstākais punkts mūsu pārgājienā. Un tur pa rīdodamies. Skaista ielēšana. Baltās pirmīdas. Ir tāda laba vieta. Šī ir pārgājiena 7. Diena. Tāds nedaudz sagurums ir. Bet no ar visām somām ir jāpaceļ. Kādi 800 augstuma metri līdz pārējai. Tad blakus ir maza virsotnīte, bet naktsmītnes ir vēl otrā pusē pārējai. Atstājām somas uz pārējais. Un paši uzkāpām uz virsotni Maļutka. 1B 4100 kaut kas. Ar kapeikām laikam. Bet nu, tur ir Mičta, Ođalakan. Tur ir baltā piramīda. Tur ir pārēja ar mūsu mantā. Tā ir visi, kas nāk augšā uz virsotni. Rīt iesim uz balto piramīdu. Tāda nepilna. Stundiņu. Kāpjam uz augšu no naktsmītnēm. 3900 augstumā. Tūlīt jau būsim uz ledāja. Mēnesis ļoti spošs. Kādi -2 grādi. Eina.
Vēja tikpat kā nav. Ideāls laiks pirms kāpiem uz Balto piramīdu. Ledāji. Daudz plaisu. Šodien mazāk sniega, vairāk plaisu. Sākam kāpt augšā pa kulā. Nu pat izgājām no lielā kulāra. Kaut kāds 300 metrus uzkāpām uz augšu. Tagad pa kuāru atzeru, tādu apledojušu. Var mēģināt, jā. Var būt labāk. Jā, tausās uz augšu, jā. Ejam jau. Virstoši akmeņi un ledus. Dodamies pa Baltās piramīdas bultiņu taisni augšā. Nekas grūts, bet vieninieciņa, divnieciņa kvintis. Easy scrambling. Diena perfekta. Tās būs Baltās piramīdas sirdsasne. Nu kā ir, Andžē? Forši! Pirmos ortīt! Super! Tik kaut kā priekš, liešu, ko vēl notīšu. Ratiņ!
Paiesimies vēl pretī. Tiem, kas kāpj vēl augšā. Nu ir kas par? Forši. Tas ir kā noskrīt maratons finišā. Tu esi iesvarējis pats. Esi zirgs, būsu liesma. Un Juris, ko saka par to visu? Personīgais rekords. Kādā ziņā? Augstā. Tas ir tik augstā. Pilnīgi augstā. Es jau tā laimē. Vot tā. Pārējiem ar tā? Nē. Te ir viens pārsteigums no pagājušās grupas. Akmens sarkanbalts sarkanā karoga krāsās, kur uznes iepriekšējā grupa. Te nu viņš virsotnē arī joprojām atrodas. Un gaida nākošos latviešus, kas varētu uzkāpt šajā baltajā skaistajā piramīdā. Virsotne šajā pārgājienā bija ceturtā un pēdējā virsotne, visaugstākā, arī tehniski visgrūtākā, pēc krievu grūtības kategorijas divā. Bet nu, citas virsotnes jau citos kalnu ceļojumos vēl priekšā, tā kā, ja vien ir vēlme, var pieteikties vai ne kalnu grupā, vai kādā atsevišķā ceļojumā. Un doties uz kādu skaistu virsotni. Lūk. Bet nu sapnis joprojām paliek tur.